Kā tu izskatīsies pēc 30 gadiem? Kurai Holivudas zvaigznei tu esi līdzinieks? Kā tu izskatītos, ja tu būtu pretējais dzimums? Šādus un daudzus citus testus var pildīt sociālajā tīklā Facebook, taču tā arī var kļūt par krāpnieku upuri. Ceturtās studijas skatītājs vērsās pie mums, lai brīdinātu citus, jo pēc Facebookā pildītiem testiņiem tics uzlausts viņa ībēja konts un nozagta nauda. Pirmais, kas ir šādu testu pildītājiem jāatceras un jāievēro, ka visbiežāk tie, kuri izstrādā šos testus un piedāvā tev izpildīt, jā, viņi ne jau viņi vēlas tevi izklaidēt. Visbiežāk tā vēlme ir iegūt datus, informāciju, kas ir tavā Facebook profilā. Testu izstrādātāji parasti iegūto informāciju, e-pasta adreses, draugu informāciju un daudz ko citu pārdod reklāmu aģentūrām un korporācijām, jo dati ir milzīga vērtība. Taču pildot šos testus jārēķinās arī ar finanšu risku. Nu, ja jūs esat izdarījis virkni tāds nepārdomāts lēmums, kā konkrētajā gadījumā, ja, ka ir Facebookam, e-pastam ir tāda pati parole kā eBayam, ja, nu, tad, protams, tiklīdz kā parola atkārtojas, tā ir iespēja noskaidrot, kur jums nu, piekļūt visiem citiem kontiem, kas jums ir, kas automātiski arī nozīmē nu, šo nu, naudas zaudējumu. Bet vai policija šādās situācijās meklē un var atrast krāpniekus? Tos, kas ir starptautiski, tur policijai nu, tur līdz 1000 eiro viņi īsti tad, nu, nesāk iedarbināt šo smagnēju ja, mašinēriju, lai kaut ko meklētu, kaut kāds šādus sīkos, kas būtībā ir cilvēku paša neuzmanības dēļ. Ja tas, ko var mēģināt, zin, ka gan eBayam, gan PayPalam ir tomēr kaut kāds šīs aizsardzības nu, noteikumi, kaut kāds iespējas ziņot PayPalam vai eBayam, lai nomaina paroles, iespējams, ka viņi nu, atgriež kaut kādā brīdī naudu atpakaļ. Ir jāatceras, ka šie testi pēc algoritma dod rezultātus, kā arī katrai interneta vietnei būtu jāizmanto cita parole un izmantojot tajā arī simbolus. Lūk, šī būtu nedroša parole, šī būtu drošāka, bet šī vēl drošāka.